Tagad, kad Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts ar saviem iebildumiem būs pagājuši malā, izmesti no valdības, tad valdība jau drīzumā varēs privātās rokās dot gan Latvijas valsts mežus, gan Latvenergo. Un kur privatizācija, tur, protams, izcenis blakus ir Lembergs vai vismaz Lemberga deleģētie pārstāvji. Tā pirms jaunās valdības apstiprināšanas Saeimā brīdināja opozīcijas deputāti. Nevēlēšanās pārdot valsts uzņēmumu daļas, esot bijis viens no strīdes punktiem ar jauno vienotību partiju sarunās vasarā. Mēs saņēmām atbildi, ka neviens uzņēmums nav izslēgts, tur vēl, protams, ir jādiskutē, kādā secībā, kā, kas un kā, bet nu, netika slēpts, ka tas varētu skart arī piemēram, pat Latvenergo. Valdības deklarācijā ir rakstīts, ka mazākuma akciju daļu no tirgus orientētām publisko personu kapitāla sabiedrībām kotēsim biržā. Tomēr jaunās koalīcijas partiju pārstāvji noliec, ka tas varētu skart vērtīgākos un strateģiski nozīmīgākos uzņēmumus. Protams, mēs esam politiski arī definējuši tos uzņēmumus, pa kuriem mēs nerunājam, tātad par Latvijas valsts mežiem vai par Latvenergo. Strateģiskās infrastruktūras uzņēmums nevirsīs biržā, tas būtu augstsprieguma tīkli un sadales tīkli, tā kā mēs pat neesam vērtējuši šobrīd šādu iespēju. Finanšu ministrs Ārvils Ašarādens norāda, ka ieguvumi no valsts uzņēmumu kotēšanas biržā būtu vairāki. Latvijā kapitāla tirgus nīkuļo, un līdz ar to uzņēmumiem tas nekalpo kā potenciāls naudas avots attīstībai. Kamēr Lietuvas un Igaunijas akciju tirgos apgrozījums mērām 100 miljonu eiro, Latvijā akciju tirgus apgrozījums pērn bija tikai 11,4 miljoni. To, ka šobrīd piedāvājums ir neliels, atzīst arī Nasdaq Rīga valdes locekle Liene Dubava. Bieži esam jau dzirdējuši tādus pārmetumus, kad mūsu pašu pensiju fondiem, piemēram, nav kur ieguldīt. Viņi ļoti labprāt ieguldīt Latvijas ekonomikā, Latvijas uzņēmumos, bet, diemžēl, šo te aktīvu pietrūkst. Jautājums taktika, kā šāda kapitāla tirga attīst, un pārējās Baltijas valsts to ir attīstījuši caur lielo valsts kapitāla sabiedrību virzīšanu uz biržu un daļai kotāciju biržā. Tātad tas, kas man būtu jāsasniedz, vismaz vismaz 1 miljārdu kapitalizāciju, un tad jau tas tirgus sāktu strādāt. Vismaz līdzīgi tā ir izdarījis Tallinas biržā, arī Viņas biržā, tā kā mēs tagad drusiņi iekavējam, mums vajadzētu diezgan aktīvi iet uz priekšu šo. Tomēr, atsakoties no strateģiski svarīgākajām kapitāla sabiedrībām, biržā kotējamo uzņēmumu skaits varētu izrādīties īsi. Skaidrība ir tikai par Air Baltic, kam akciju pārdošana vajadzīga, lai valstī atdotu pandēmijas laikā izsniegtos 250 miljonus eiro. Mērķis ar akciju tirgošanu piesaistīt papildu naudu bijis arī Inčukalnu dabasgāzes krātuves operatoram Connexus Baltic Grid. Tas ierakstīts gan paša uzņēmuma, gan lielākā īpašnieka valsts uzņēmuma augstsprieguma tīkls stratēģija. Procesu sāk bija plānots ar obligāciju izdošanu, taču tagad augstsprieguma tīkls atbild, ka plāni atlikti. Ņemot vērā lielo pieprasījumu pēc krātuves pakalpojumiem 23. Gadā, Connexus nepieciešamība pēc papildus finansējuma piesaistes 24. Gadā ir ievērojami mazinājusies. Tāpēc Connexus ir lēmis par obligāciju izlaišanas atlikšanu līdz brīdim, kad nestabilitāte finanšu tirgos mazināsies un būs nepieciešamība pēc būtiska papildus investīciju finansējuma. Lai saprastu, kurus uzņēmumus tad īsti varētu kotēt biržā, valdība maijā vēl Krišāņa Kariņa vadībā uzdeva visām ministrijām un arī Rīgas domai atsūtīt izvērtējumu par savām kapitāla sabiedrībām. Atbildes bija jāsūt Finanšu ministrijai līdz 15. augustam. Finanšu ministrija ziņojumu par rezultātiem sola pēc mēneša, tomēr Ašarādens atzīst, ka attieksme ir piesardzīga. Arī aptaujājot lielāku uzņēmumu kapitāla daļu turētājus redzams, ka tikai dažiem ir interese akcijas izlikt biržā. Visvairāk valsts uzņēmumu pārvalda satiksmes ministrija, tajā skaitā Latvijas dzelzceļu, Latvijas pastu, Latvijas autoceļu uzturētāju un lidostu Rīga. Iespējas piesaistīt finansējumu ar akciju tirgošanu plānojot vērtēt tikai lidosta Rīga. Jaunais satiksmes ministrs Kaspars Briškens gan uzskata, ka to varētu darīt arī citi, kā piemērs minot LZ Cargo un Latvijas pastu, kas viņaprāt konkurencē iepaliek no Igaunijas un Somijas pastu uzņēmumiem. Viennozīmīgi arī Latvijas pasta kontekstā ir iespējams vērtēt iespējas piesaistīt šādu ārēju finansējumu vai no akciju tirgiem vai no parādu obligāciju tirgus, lai, un atkal tas būs arī mana kā ministra uzstādījums, visiem mūsu nozares eksportspējīgiem uzņēmumiem būs aktīvi jāmeklē jaunas eksporta iespējas ārējos tirgos. Rīgas doma tikmēr Finanšu ministrijai atbildējusi, ka obligācijas plāno emitēt Rīgas ūdens, taču akciju pārdošanas virzienā konkrētu plānu nav.
mēs esam noteikuši, ka mūsu uzņēmumiem, jeb lielajām kapitāla sabiedrībām, būtu jābūt tik labi pārvaldītām, lai perspektīvā varētu lemt par kapitāla sabiedrību kotēšanu biržā, bet tas noteikti nav ne šī, ne nākamā gada jautājums. Politiķi kā potenciāli biržā kotējam uzņēmumu min tikko kā dibināto SIA Latvijas vēja parki, kas pieder Latvenergo un Latvijas valsts mežiem. Finanšu ministrija norāda, ka tas varētu notikt tikai 2028. Gadā, jo priekšā vēl liels darbs regulējuma sakārtošanas ziņā. Situācija esot sarežģīta arī ar TET un tam piedarošo Latvijas mobilo telefonu, jo jāņem vērā otra īpašnieka Telia viedoklis. Tā kā valstī pieder tikai nedaudz vairāk nekā puse TET akciju, ekonomikas ministrija to savā vērtējumā nemaz nav iekļāvusi. Nasdaq Rīga valdes locekli uzskata, ka bez lielajiem uzņēmumiem ieguvumus, ko dot kapitāla tirgus, nesasniegt. Savukārt portāla investoru klubs izpildu direktors Kaspars Peisenieks par uzņēmumu kotēšanu biržā ir piesardzīgāks. Viņš norāda, ka ieguvumi uzņēmumu pārvaldībā un tirgus attīstībā būtu, taču uz biržu nevajag iet, ja nav konkrēta mērķa, ko par piesaistīto naudu darīt. Ja no īpašnieka skatu punkta, tad pēc iespējas izdevīgāk ir uzņēmumu piesaistīt tādas līdzekļus, kas maksā pēc iespējas mazāk. Un aizņemtie līdzekļi bankā vai obligācijas, tas pārsvarā ir tomēr līdzekļi, kas ir lētāki, ja var izlīdzēties tikai ar tiem, kā līdz šim ir darījis, piemēram, Latvenergo un citi valsts lielie uzņēmumi, tad es nedomāju, ka tiem lielajiem obligāti būtu jāiet biržā. Tikmēr finanšu ministrs uz jautājumu, vai būs iespējams kapitāla tirgu attīstīt kā cerēts bez lielo uzņēmumu kotēšanas biržā, solīja atbildēt tad, kad ministrija pabeigs nākamo ziņojumu par to.